Jau 4 gadus Latvijas darba devēja konfederācija sadarbībā ar valsts kanceleju meklē labākās prakses valsts, pašvaldību un privātajā sektorā. Pagājušajā par labākajām praksēm efektīvu struktūrālo reformu veikšanā tika apbalvota Līvānu dome un valsts zemes dienests. Kas ir mainījies šī gada laikā? Vai saņemtā atzinība ir attaisnojusies? Valsts zemes dienests šo balvu saņēma par labas pārvaldības principu nodrošināšanu zemes dienestā un konkrētāk par personālu un grāmatvedības atbalsta funkciju centralizēšanu, tādējādi ietaupot valsts resursus un palielinot darba efektivitāti. Mēs veicām arī informācijas tehnoloģiju resursu centralizēšanu un iepirkuma procesu centralizēšanu. Jau vairākus gadus apmainamies ar gandrīz visiem valsts informācijas uzturētājiem un reģistriem automātiski. Tas ir gan uzņēmuma reģistrs, iedzīvotāja reģistrs, zemes grāmatas. Cilvēkiem nav vairs jāsteigā uz vairākām iestādēm, vairākiem reģistriem. Šī problēma ir novērsta jau vairākus gadus atpakaļ, tas vairs nav aktualitāte. Viens ir veikt tādu struktūru, mainīt uz papīra, un otrs ir, kas vēl joprojām ir darbs ar cilvēkiem, ar darbiniekiem, lai viņi arī pēc būtības saprastu, ka mainās ne tikai papīra plūsma, jāmainās arī viņu domāšanai. Tad arī šī balva būs pilnībā attaisnota. Bet es ceru, ka nākotnē mēs varbūt varēsim pretendēt uz šo pašu balvu vēlreiz, vai arī uz kādu citu balvu, kā labākā valsts iestāde, kā labākie pakalpojumu sniedzēji, labākais klientu servis. Tas ir mūsu izaicinājums. Par finansiāli efektīvāko uzņēmumu tika atzīta SIA dziedniecība, kas bija labākā starp tādiem Latvijas lepnumiem kā akciju sabiedrība Agrofirma Tervete un akciju sabiedrība Grindex.